Šodien filmēsim pirmo make-up ar Urban Decay Heat paleti. Redzēsim, kas man sanāks. Esmu uzlikusi jau pamatiņu, tonālo krēmu un nedaudz piepūdrējusies. Man uz acīm ir nedaudz jau bāzīta un skropstuša un uz acis, jo es jau biju no rīta uz vienu tikšanos, bet nolēmu neņemt visu nost, jo viss uzsvars tāpatās ir uz acu ēnu paleti, tāpēc šo nedaudz uzfrišināšu un turpināšu filmēt jau ar acu ēnām. Nu ko, pienāca tas brīdis, kad es ķeršos klāt Urban Decay Heat paletei, jaunākajai no Urban Decay acu ēnu paletēm. Un šodien taps pirmais make-ups ar šo paleti. Es esmu atvērusi viņu vakardien pirmo reizi, parādīju live storijos dažus svačus no šīm te ēnām, bet tagad varēsim vienkārši kopā roku rokā, bet tagad es varēšu vienkārši parādīt jums to, ko var ar šo paleti izdarīt. Šī būs Es neesmu izdomājusi, ko es taisīšu, tāpēc principā būs tā, kas ir manā galvā, kas taps, tas taps, bet es domāju, ka ar šo paleti nevar tapt nekas slikts. Viss būs lieliski, jebkurā gadījumā. Uz sejas man jau ir uzklāts tonālais krēms, bet tas ir darīts no rīta puses. Es varbūt nedaudz pārskriešu pāri, pielabošu, un tad jau sāksim. Izmantoju Naked Skin no Urban Decay tonālo krēmu. Otiņa arī ir Urban Decay. Ļoti forši, ļoti labi, man ļoti patīk gan klāt tonālos krēmus ar viņu, gan vaigu sārtums, krēmveidu produktus, visus ļoti forši. Man patīk, ka viņai ir nopaļota tā augšējā daļiņa, tad viņš tā forši pieguļ gan sejai, gan arī labi izlīdzina. Ļoti vieglas konsistences tonālais krēms tiem, kam nepatīk smagi tonālie krēmi, biezi tonālie krēmi, kam nepatīk, ka jūt tonālo krēmu uz sejas, tad šis ir tieši jums, tieši Naked. Tas būs. Bet es no rīta viņu jaucu kopā ar All Nighter, kas ir tieši pretēji, full cover, ļoti biezs tonālais krēms. Vienkārši šis ir gaišāks tonīts un šis ir tumšāks, un tad samiksējot kopā es dabūju ļoti precīzi to, ko man vajadzēja, un arī vidēju sedzamību, jo šī ir ļoti plāna, bet tagad pielabot man vajag tikai un vienīgi šo te plāno. Nemaz vairāk neko neprasās. Kā acu ēnu bāzi izmantošu Urban Decay oriģinālo acu ēnu bāzīti. Pēkšņi sāk spīdēt saule un man ir pilnīgi jārauc pieri, cik ir gaišs, jo visu dienu gandrīz tā traki līja un pēkšņi ir saulīti tieši tad, kad es vēlos uzfilmēt, tā kā visdrīzāk, ka bilde ik pa brītiņam mainīsies, tad būs gaišāk, tad būs tumšāk, jo būs saulīta, tad nebūs saulīta, vai arī visu laiku būs saulīta, jebkurā gadījumā. Nu ko, sāksim. Ņemšu es tātad tikai izmantošu Urban Decay Heat acu ēnu paleti. Un, wow, man patīk viņi visi, un saulē īstenībā, es varu saules zaķišus taisīt, wow. Es tikko neredzu. Tātad saulē ļoti labi var redzēt visas niansītes šīm tā ēnām, visus tur mazos mirdzumiņus, kas ir matētas ēnas un ir satīna ar mirdzumu, un tām satīna ēnām var redzēt, ka viņas nav tādas pavisam vienkārši tonas, bet tur arī ir
Lumbre ir zelts ar tādu persiku toni kopā, nu ļoti skaisti. Un sākšu es ar gaišāko tonīti un klāšu viņu acis iekšējā kaktiņā. Jākrāsojās ar šajā spogulī. Tātad pa visu plakstiņu uzklāju auns, gaišāko no paletes ēnu toņiem, un tagad turpināšu, izmantošu Dirty Talk. Cik garšīgi. Fantastiska pigmentācija. Un pludinās arī tik viegli. Man jau patīk. Cik maz vajadzēja. Izmantošu tagad low blow, lai papludinātu virs uzacs kāliņu. Un tie zaķīši, ja? Tā spīd saule ārprātā. Tagad izmantošu nedaudz gaišāku toņu, Sost, lai nedaudz vēl nomīkstinātu. Cik man gaišāks? Ok, uz ādas viņš ir tik intensīvs. Wow! Paletē ļoti gaišs. Tā zem uzads ņemšu to pašu gaišāko tonīti ar mirdzumiņu, auns. Perfekts tas Dirty Talk. Tik ļoti patīk. Nu, ko tagad ķeršos klāt tumšākiem tonīšiem. Pamēģināšu En Fuego, kas ir tāds sarkanbrūns. Un to likšu ārējā stūrītī. Tāds saulriets vienkārši. Zilās, zaļās acis vienkārši izcels izcili. Brūnajām acīm un pelēkajām arī piestāvēs visi šie toņi. Tā kā, principā, jebkura acu krāsa tikai un vienīgi iegūst, izmantojot šīs te burvīgās atsvēnes. Toņu gamma izcila. Es teiktu tā, ka šī te palete ir jāapskata tādā kārtīgā dienas gaismā, nevis veikala apgaismojumā, bet saules dienas gaismā tie toņi ir tik skaisti, dziļi skaisti izcili. To pašu En Fuego tumšo es lieku zem apakšējās skrūves līnijas. Man atgādina kaut kādu fēniksu, kaut kādu atzimšanu uguni.
karstumu, jā, tieši tā, tas heat, bet krāsas man tiešām asociējās ar fēniksu, ar kaut ko cēlu un tādu īpašu. Ļoti skaisti. Ņemšu vēl tumšāko toni Ashes un papildināšu ārējo stūrīti. Tad papludināšu apakšējo skropstu līniju ar Scorched. Ļoti interesanti izrunāt šos toņus. Man ļoti patīk. Nu šķiet, ka visu esmu uzklājusi, salikusi, papludinājusi. Tagad uzdevums ir uzkrāsot skropstes un tad pielabot uzacis, uzkrāsot lūpas, varbūt vēl nedaudz kaut kādu izgaismotāju un varēšu doties vakariņās. Kamēr tagad pielabošu uzacīs, nedaudz piepūderēšu seju, tikmēr uz lūpām uzlikšu vienu no Urban Decay jaunumiņiem. Šis ir Rehab Makeup Prep Lip Love lūpu balzāms ar šī sviestu un kokosriekstu eļļu. Tā kā ļoti tiešām kopjošs un foršs balzāmiņš. Un, protams, ka viņš ir garšīgs un salds. Jā. Ļoti smuks smaržo. Tiem, kam patīk, kā smaržo kokosrieksts, ļoti patiks arī šis lūpu balzāms. Pavisam nedaudz nepieciešams un ir pilnīgi tāda jau jūtama tāda sajūta, cik ļoti palaiž vaļā savilktas un sausas lūpas. Ļoti labs palīgs. Tiem, kam nepatīk nekādas lūpu krāsas vai spīdumi, bet patīk lūpu balzāmi, un šis vēl iedod ļoti skaistu tādu tā kā vieglu spīdumiņu lūpām. Perfekti! Tā, atkal spīd saule, heat ir pilnā spēkā. Latvijā noteikti nē, ir mākoņi, bet ik pa brītiņam arī saulīti iespīdās un tad viņa silda. Un ārkārtīgi man ļoti patīk tas, ko var izdarīt ar šo paleti. Šoreiz man, protams, ka es sāku spēlēties, man gribās, šits vēl smuks tons, šits vēl smuks tons. Tu liec klāt no gaišākā līdz tumšākam, saliec kopā, viņi visi savā starpā ir tik harmoniski un tik perfekti kombinējās, tāpēc viņus var brīvi gandrīz visus toņus vienā make-upā izmantot, un tas viss izskatīsies gaumīgi. Un šis noteikti nav dienas make-ups, šis noteikti nav viegls make-ups, nu tāds maigs un romantisks, šis ir jau tāds izteiksmīgāks, bet tā kā jau pulkstens ir jau uz vakarpusi un man ir jādodās uz vakariņām, kas būs iekštelpās, kas būs tumšākā gaismā, tad es domāju, ka šis būs perfekti. Es vēl tikko atradu Kiko zīmulīti 403, kurš ir šādā pašā Copper, tādā tā kā rūsas tonīti un ievilku pa iekšējo skropstu līniju, kas ļoti skaisti iezīmē arī to acu formu. Man acis noteikti izskatās daudz zilāks nekā man viņas patiesībā ir, jo sarkanie toņi ļoti smuki izvalka un oranžīgie ļoti smuki izvalka ārā zilo krāsu, tā kā izceļ perfekti. Nu ko, atlicis uzkrāsot lūpas, izvēlēšos Long Lasting Liquid Lipstick 714 no Urban Decay lūpu lakām. Un šeit gan ir stāsts ar šīm te, viņu ir jāuzklāj, jāpagaida, kamēr nožūst, un tad drīkst klāt tā kā otru kārtiņu. Viņu nevajag saberzēt, lai nesabojātu. Šis ir tāds tā kā noteikums, kā pareizi ir jālieto tieši Urban Decay Vice Liquid Lipsticks, lai būtu labākais rezultāts. Šo man piekodināja, jo citas var droši saberzēt un tā, bet man ieteica, norādīja, ka no sākuma uzklājam, ļaujam, lai nožūst, uzklājam, ja nepieciešams vēl, un tad ir gatavs, bet neberzējam. Tad no to arī es darīšu. No sākuma es gan nosusināšu lūpas, lai man viņas būtu sausas, jo tad arī klāsies un
turēsies daudz labāk šis produkts nekā uz lūpu balzāmu. Nu ko, ar dažādu gaismu, ar dažādu spilgtumu esmu pabeigusi šodienas spēli ar Urban Decay Naked Heat paleti. Lūk, šāds man sanāca make-ups, man ļoti pašai patīk, man ļoti patīk paleti, man ļoti patīk rezultāts. Un ticiet man, gaidiet vēl, būs tumšāki, būs gaišāki un būs visādi vēl variantiņi, ko ar šo paleti var izdarīt. Tad, ceru, ka šis Welcome Back video jums patiks un, ja jums kā vienmēr ir kādi jautājumi, droši rakstiet komentāros, jautājiet, izsakiet savu viedokli, varbūt kāds vēl ir pamēģinājis šo brīnišķīgo paleti, varbūt kādam ir savas domas, vai jums patīk kāda cita no Urban Decay paletēm. Viss ir komentāru sadaļās. Ja nevēlaties komentāru sadaļā, vienmēr varat rakstīt direct messages, un arī uz tiem es centīšos atbildēt. Un kā vienmēr varat sekot Instagramā, un varat sekot Snapchatā, un varat sekot Facebookā, un vispār, principā, sociālie tīkli ir atvērti visiem publiski, tā kā droši. Uz tikšanos jau pavisam drīz, un čau! Mazā ragana, ja? Tā sauc tos pinkainos cilvēkus. Oh, Jesus Christ.